Šīs video fragments, kas vēlāk plaši izplatīts vairākos sociālajos medijos, filmēts Daugavpils sabiedriskajā autobusā numur 17. 2. Jūnijā pēc Daugavpils pilsētas svētkiem. No 9 kaķušas dziedātājiem valsts policija identificējusi līdz šim 2 un lūdz sabiedrību atpazīt pārējos. Vienai dziesmas dziedātājai, kura iepriekš par līdzīgu pārkāpumu jau bija nonākusi policijas redzeslokā, piemērots administratīvais sots 300 eiro apmērā. Par otrā atpazītā kaķušas izpildītāju soda apmēru vēl tiks lemts. Valsts policija uzsver, šī ir militārās agresijas slavināšana. Pēc fotogrāfijām var inficēt 9 personas, jā, 2 ir inficētas. Izdarītājs pārkāpums pats par sevi ir, es uzskatu, ir nopietnas, un šajos gadījumos mazie sodi nebūs. Ja, tad sabiedrība jau ir brīdināta vairākus jau gadus par šiem pārkāpumiem draudu administratīvā atbildība. Agresors vienā dzīme Krievija, līdz ar to arī tas, manuprāt, arī valsts policijas vadības līmenī ļoti labi tiek saprasts un arī adekvāti rēģēts. Arī Valsts kancelēs strateģiskās komunikācijas koordinācijas departamenta vadītājs norāda, ka ķušas dziedāšana ir padomju režīma slavināšana, kas ir jo īpaši aizskaroši jūnijā, kad atceramies vēstures drūmākās lapus, padomju armijas ienākšanu, tautai postošā okupācijas režīma izveidi un pieminam iedzīvotāju deportācijas. Dziedāt padomju armiju slavinošus dziesmu, ja, ka ķušu, tas nozīmē principā priecāties gan par Latvijas okupāciju, gan par cilvēku deportācijām, traģiskajiem likteņiem, gan arī tas ir principā atbalsts šobrīd Krievijai tās karā īstenotajā agresijā pret Ukrainu. Piebildīšu, ka pēc Daugavpils pilsētas svētkiem uzsākti vairāki administratīvie procesi, kā arī krimināla procesi par kara noziegumu attaisnošanu. Speciālisti norāda, bez ievērības netiek atstāti arī ieraksti sociālajos medijos. Zando Zobalo, Dela Simjonova, Naigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.